Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Bet tad man jautājums ir tāds, Čaļi. Nē, nu viss ir baigi forši, bet tad kā es varbūt drīkst izdarīt savu gājienu. Tā kā tu nobuķēji mani, tu uzreiz izdarīji gājienu, tad izdarīji savu gājienu drīkst. Nekad viņš lieta mērķies. Es vienkārši drīkšu tagad. Mēs no mani not. Labāk. Dabas. Tu tā tī... Es neko nenokļūtu. Nē, nē, bet tikai uzvars bija. Tu izdarīji gājienu, un tu izdarīji gājienu. Tā kā... Savai izlaidu, es kā? Es arī izdarīju. Es vien mēs neļāvām stāvēt. Kur man te man tad emocija, ja? Tā kā ir sācija. Tu vai esi tā īsti. Ir trīs. Mums nav kāpēc. Mums nav kāpēc. Man gan ir izstāsti kaut kas. Un varbūt arī pilnu seti uzdēt man. Viņa... Man? Viņa, jā. Viņa visu laiku metālās. Zelta ir vēl kāds. Viņa ir tā aicināšu, es jau vairs nekoncentrējies. Tur ir zelts. Tavs vārds, pret... Kāda cita vārda? Ir zelts? Nē, no, es tu visu trīs nevaru... Tas ir pietiekami. Un tādas labas kartas. Man nebūt, ja mēs viņam kārši. Es esmu pārbaudījis zeltu. Viena riņķa laikā. Ah, tagad ir kāds sievies. Nē. Tagad ir? Ja cikls savu gainam noreiz, tad tas gan laikam. Kāds jau nabucēt? Es varu būt spriekš. Pagaidz, vēl nobudzēt, nebudzēt vaļā, jo tu neprādīsi. To ir labi, es lieku šajā pēcīgā. Kā es to varu parādīt? Kā es to varu parādīt, ja man nietos? Atbūtē kādu citu? Jā, tu vēl nobudzēt, atbūtēt. Tā var, ko? Tu nevar parādīt. Tā ir labi. Viņi saka pretēji, reāli saka pretēji, viens saka vienu otru. Nē, vidēji nudēji nav. Sīvi pēc. Paskatās. Nē, alter opcija, kreiz. Vai ātri iet? Liksim tās tuvāk. Jā, jā, tas nav tuvāk. Tas ir tuvāk. Tas nav tuvāk. Es nezinu, vēl spēšāk. Tu man nepēc kā? Tu nezinu, kā es klāk. Laižam taisni. Kur ir zelts? Kurš ir sabotījis? Es ir tās, ka tā uzies. Nē, nu, bet no okejā, man tur ir otrs sabotījis. Nav. Varbūt nobūtēju otrs sabotījis. Bet ir divi vēl, es neesmu sabotījis. Es reāli vienu gājienu izdarīju mušķīgi. Es tik nomuķēts, kad es sabotījis. Pirmo gājienu es izdarīju. Par stulbumu ir jāmas. Tu zini, ka muķīgi gājienu nav. Kurš teiks, es pro, šo spēlnēju spēlēju šitas gads? Tu nebija šodien paldies, es spēlēju. Sakai, es vēl varētu kādu nobūtēju. Tikai domāju, kas būtu tas, kur var nobūtēt. Nu ir pieci varianti. Tā. Es tikai esmu grimzīgi uzbājies, Feliks esmu labs. Bet te būtu, ja viens jau bija stulbs gājies, tad jau vēl kādu stulbu gājies klāt, tas jau neko nevar. Kā, kam ir gājies? Man? Es negribu, lai pēc tam visi galdiņi mēs stāv un skatās, kā mēs spēlēm trešo katru. Nē, nē, tu paskat, kur man vajag nobuķēt? Kas? Kas tev teikt šeit? Stulbs gājiet. Es prasīju, kur ir nobuķēt. Vienīgais esmu nobuķēt. Pēc jābūt tā gājiet. Nu, kaut kur bija aizspēlē, tikai blotiešanas. Un ceļa. Var nobuķēt. Kāds nav man atblotēt? Priekškams. Un kurš gājiens tas būvās ir man? Es nevienu neesmu nobotējis, un es neesmu būvējis cilvēku ceļu. Pagaidām, neviens labs ceļš nav bijis no šiem diviem. Es nevaru nevienu. Nu jā, bet tagad tev bija iespēja likt, un sāka likt no mūsu. Nē, nē, nē. Tagad
varbūt es vienu reizi samaini sākumā un viss. Tagad tikai taisnojās. Kaut kā taisnojās. Kaut kā taisnojās. Varēs teikt pabeigts. Skaidrs, ka pūķis. Nu, atvardē, parādīs. Atlučējiet mani, un tā ir dubult čeliņi. Varēs pabeigt? Tā esi baidot. Tu tā esi arī baidot. Eglišķis. Man nekāds atlaķās, ne? Jā, jā, jā. Arī cita gadījumā. Es domāju, ko mēs darīt, to kā iet. Principā es tādu ritmu taisīšu. Mēs sautīgās, ne? Es Viņš arī nav. Jā, saka, tā viņš bija reāli. Bet es visu spēlu. Kāpēc ar mani bletē? Es sev nevaru. Tas ir ļoti saldīgi. Ko es saku? Jā, no kura gala sākt skaitīt? Ko es tikai izrīt? Strupceļi, līkumi, nepareizi virzieni. Vai turpināt? Nē, neko es to laiku nāku. Ja spēlēšana ir kādās, tad... Ir kādam bloķējumies? Ir bloķējumies, es? Es iespēju, zikā, man lomi ir dami spēlēt. Man ir arī viena bloķējumies. Tā kā es nevaru uzvarēt. No, viņa vēl. Tāpēc, ka es esmu... Es bots. Jā, es esmu bots. Es tā kā arī... Piet sēras. Tā kā es nevaru. Tu nevaru uzvarēt. Ja es arī būšu grupā sunīnā pirmajā vietā, es nespēlēju apstāvu. Tie tāpēc, lai jūs... Tātad man ir izdevīgi, lai tikai tev pūlis, tad tev paceļas lai, un es tiek... Nē, nē, viņš jā. Tātad. Nē, jā, otrā. Nē, taisnāk, tas vajag, tas ir apkārt. Varbūt ir jāk. Sāpēc tiek. Es taču esmu tikai tāds, nē, man lomi ir paceļas, es aizpildu vietu, lai mēs būtu pilns 26, lai vienmēr mūs tiek galvenie visi būtu 6 vēl. Negrību lēnīs šeit. Viņa jau būtu. Principā, tu negribi uzvarēt, tu nevar uzvarēt. Es gribu, ne, es gribu uzvarēt. Bet tu traucē visiem pārējiem. Es gribu uzvarēt. Mums maldīt. Es gribu uzvarēt. Es varu uzvarēt. Es gribu to rīt, jā? Jā, pareizi. Mums nāksies, ka par rītums nav taisnēs. Labi jautājums, uz kura pusi tev ir labāk? Uz šo pusi iet? Bet labi, man pagaidām izdās, ka paika nevar izdās. Pēc, ja tev ir uzsa dabūt, tad zinās. Man arī viens nav rabūt. Es varu tev rāt. Man rabūt esi. Kur zem, un visi, jā? Nu, varbūt esi jā. Jā, jā. Es kā tev ir. Jā, nav patiesi. Es nezinu, kurš no jums ir. Tā ir gaidā. Sakīdzi. Man liekas viņi ir saboteurs. Viņi ir jāpatiet tāpatās. Jā? Viņš ir saboteurs. Par ko es? Nē, es tevi jāru pat atbūt. Es atbūt saboteurs. Tu varēji pateikt, kāpēc, ka man nav taita. Jā, es atbūt saboteurs sektori. Man nebija tik un tā šitīs. Es esmu abiem uzlikot ceļu, jo man reāli nav tāda ceļa. Man nav tāda ceļa, kas uz turien aizvēl. Es šito neliku. Es seko spēlē. Aha! Tev vienalga, vai jūs varu vēl? Nav vienalga. Es ar aizskolu turnīrā spēlēju šādu. Mēs bijām otrējus pēc grupu turnīrā. Ir patīkams, man zināt, ka labi spēlē. Vai neiespringst? Tas ir cits atpakaļ. Es beigās necepšos. Man ir likums uz centru. Uz centru man ir likums. Es varu tur pagrāt. Centrā nav. Tā ir Balmo kanālu. Kanālu jau jāgstāk. Kur zelts? Bet es nevaru. Viņš ir šeit. Es varu pabeigt, jā. Tad kā? Viņš ir saboteurs. Un viņi ir saboteurs. Un tu? Un tu esi saboteurs. Ko es? Un es esmu saboteurs. Bet es satiks rūķis. Nē, nezinu, kādi
Nav tā. Nevienam nav tā. Nav, sēd, es esmu sēd. Kāds pirmā gājienas sēd? Es tad no pirmā gājienas sēd. Nē, mani atbučēt nevarēja. Tev ir divi. Man nav. Man nav. Patiesi un atklāti. Pagaidiet, tu par sevi vai par citiem? Par visiem.
Pa te žalbi. To je laba. Cerez. Viņš pār pilnīgi visu pietas bloķēšanas kārtas, kā es kā bloķēt. Ja mēs zinām, vai šeit, vai šeit uz dēlas, tad... Ja tikai viss izdevīgi bloķēt cilvēku. Jā, tad es... Nav jāiet. Nē, man ir jāiet. Jā, tas, ka šeit pēdējais ir reisa. Mēs jau zinām, ka ir jāiet. Nē, tu var došu likuris bloķēšanas. Jā, jā, ir kaut kāds ritmas uzgājums. Pagājuši par tie runāju neizdevās. Aizdomīgi. Es to pateik, ka es biju šeit. Šī ir 13 iespēja, ka tur bija zelts. Nē, nu. Es paņemu, bet es nesaprotu, kā es vēl uzskatos. Apmulsums, ne? Kā? Kā šitā kaut kā tā? Tikai es tur labs ir. Es nezinu, kā es vēl uzskatos. Tas pats, ko tu uzskatīgi, tas pats. 33% iespēja. Tā, mēs ejam šo pusi, jā? Mēs Vēl ir daudz laika. Vēl ir laiks, vēl ir laiks, vēl ir laiks. Un, ja viņš nebūs, tad es esmu šeit, tad ir tāds. Jā? Tas ir mājās. Kaut gan tas zelts ir tuvāk nekā līdzā. Es varu šeit būt trīs gadu līdz reizi tev spījās. Tā ir komandā, ir skaits. Jā, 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 tas ir šodien. Mēs esam vienu kārtu, un tad jums ir spījās. Tie nav ir tuvāk nekā... Tīpa tuvāk! Nekā šitie. Paskaj šitie, ko dara šie šis radus priekus. Jā. Tu redzēji šo? Jā, uz čau. Paskaties, jā. Es zinu! Ja es atstīju uz divas kārtas! Tagad jau tu nevari melot, vai? Es vienkārši nesaku! Nē, man atpēc man bija 23%, kad tu bija. Jā, tas saprotiet. Tad mazo rūli. Reāli, tu esi tās tās ceļas. Jā, bet es zinu, kur ir zelts. Varbūt. Mēs varbūt ar turpināsim? Lazaru vai aizspēl? Es varu ar tev varbūt. Cilvēki ir pabeiguši, mēs jau lūdzu jau paņemšu spēlēju. Trešo reizi skatās to pašu kārtu. Viņam jau skaitīšana grūti. Nevarēja atcerēties. Viņš ir pagājušajā partijā. Visi prasa, kurš var pabeigt, kurš var pabeigt. Nevar pabeigt nevis. Es vienkārši nesapratu jautājumu. Sandaļ, tu nesaprati skaidu. Viens sabotējums ir grūti. Viņš no jums ir saku, ka viens ar noblokēts. Es esi sabaties. Šoreiz tev. Viens palika. Viens no četri. Tas bija apgalvojums. Tu esi sabaties. Labi, es netiksēju. Nē, es tā kā apmaksu. Tikai šāds. Pielīgi nolikties. Labi, ir. Augstāk vilni nekā pie mūsu galva.
Nu kā ceturto kārtu nomet vai smūgs? Tā, 2, 3. Labai. Viņa visu laiku lietas. Man atkal 4. Atgrūkiet tevi. Ko pāri klāt? Un? 5. Un 0. Ai, vīlīk, uzvara tais viens? Ну, как руки сейчас отработал, то пара и не забыл. Эгоистическая строительство. Я смотрю по ним бег, товари, семья бил. Манери, ребят. Манери, манери, вена. Манери, манери, вена. Это вершурен. Камы, гай. Mēs taču esam vienā, ko viņa liek, man vajadzētu.
būs, vai vēl iepautē? Es nevaru pavēt. Tu Twitterī pēdējā gājienu. Es nevaru pavēt. Kā ļoti labi, jā. Kam gājiens? Tu esi atkal saltīgi. Kam ir gājiens? Nav, reku saltīgi. Man ir gājiens, viņš ir reāli saltīgi. Viņš ir saltīgi. Jā, viņš ir reāli. Viņš ir pāris grūķis. Jā, tu čia atvaru viņu atotēt. Labu čet? Jā. Man vajag atvaru. Jā, liktenīgi. Vai ne, vai šī kārši ar beigas? Neuzliks taisni. Vai kaustu vai vēl? Jā, man arī viņu.